Nu tik būs mazi un arī lieli pārsteigumi, āķīgi uzdevumi un jautri konkursi. Arī jauni sirdsdraugi un priekšacīm par veselām divām multenēm. Viena par mazu mazītiņu puisēnu, kurš ar draugiem dodas piedzīvojumus pa lielo un plašo pasauli, Kubo un divas stīgas. Un otra par maziem, krāsainiem un matēniem dauzoņām, kuri nesēž mierā ne dienu, ne nakti. Tie ir troļļi! Kas tas būs? Bērnu rīts! Draudziņ, ja gribi izpriecāties, ņem mammu vai tēti aiz rokas un nāciet uz bērnu rītu! Kinoteātrī Kino Citadele 22. vai 23. oktobrī no 10. rītā līdz 2. dienā. Bērnu rītus atbalsta XS Rotaļlietas, Māmiņu klubs un Toys LV. Par visu vairāk uzzini Fórum Cinemās LV.